Šī gada 25. aprīļa vakarā pašvaldības policijas videonovērošanas kameras fiksēja 2 personu rīcību pilsētas centra apkaimē, kur tika izmantoti pirotehniskie izstrādājumi, radot nopietnus riskus cilvēku dzīvībai, veselībai un mantai. Fiksēts, ka pirotehnikas izmantošanas laikā netika nodrošināta drošības prasību ievērošana. Bīstamajā zonā atradās cilvēki, transporta līdzekļi un citu personu manta. Tāpat netika veikta pārliecināšanās, vai pēc pirotehnisko izstrādājumu izmantošanas visi šāviņi ir iedarbojušies. Vienlaikus konstatēti vairāki normatīvo aktu pārkāpumi, tostarp pirotehnisko izstrādājumu izmantošana citu personu īpašumu tuvumā bez to piekrišanas, radot risku, ka šāviņi, dzirksteles vai izdeģi var nonākt uz šiem īpašumiem, kā arī pirotehnikas izmantošana uz gājēju ietvēm bez attiecīgās pašvaldības atļaujas. Informācija nekavējoties tika nodota tuvākajai pašvaldības policijas ekipāžai, kas ieradās notikuma vietā un noskaidroja iesaistīto personu identitāti. Par notikušo uzsākti administratīvā pārkāpuma procesi pret 2 personām, dzimušām 1981. un 1987. gadā, saistībā ar pirotehnisko izstrādājumu aprites likuma pārkāpumiem. Par minētajiem pārkāpumiem fiziskām personām var tikt piemērots naudas sods no 7 līdz 70 naudas soda vienībām. Daugavpils pilsētas pašvaldības policija atgādina, ka, izmantojot pirotehniskos līdzekļus, obligāti jāievēro spēkā esošie normatīvie akti. Pirotehnisko izstrādājumu aprites likuma 17. pants nosaka skaidrus aizliegumus un ierobežojumus, kuru neievērošana var apdraudēt sabiedrības drošību.